Lai galvaspilsētas plānošanā palīdzētu gan domai, gan uzņēmumiem, izveidots Rīgas trīsdimensionāls modelis. Tas veidots ilgāk nekā gadu, un tā precizitāte ir līdz 8 centimetriem. Taču modeļa izveide nebija lēta. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Šādi izskatās Rīgas realitātes modelis. Var apskatīt katru Rīgas namu un izpētīt, kā veidojas ēna pie konkrētā nama jebkurā dienas stundā. Modelī iespējams pievienot arī nēsošu ēku projekts un izpētīt, kā tā varētu izskatīties pilsētvidē. Pielietojumi esot daudz, vienīgais ierobežojums – iztēle. Tā saka modeļa veidotāji. To pašu, ko es jau runāju, plūdu prognozēšanā, ja mēs varam skatīties, kādā veidā, kuras būs tās aplūstošās teritorijas, ja, piemēram, ūdens līmenis Daugavā palielinātos pa 2, 3, 5 metriem. Rīgas domē saka, ka jauno modeli jau izmanto. Mēs jau darām. Mēs pirmkārt izmantojam viņus pilsētu plānošanā, tieši būvniecības procesu, pieņemsim apsakot būvinspektoriem, apsakot Rīgu. Fiziski ļoti grūti. Viņi ir ierobežos skaits. 3D modelis mums parāda. Mēs varam aizbraukt uz jebkādu apkaimi, dārzciemu un apskatīties, vai tur ir nelegālā būvniecība, pieņemsim vai nav. Pētot publiski pieejamo versiju, gan šķiet, ka tomēr tik smalki pilsētu tajā nevar redzēt. Domē gan saka, ka šīs esot durvis uz nākotni. Nākotnē šis ir pamats tādam Rīgas digitālajam dvīnim, kur mēs varam modelēt pilsētas pārmaiņas, kā klimats ietekmē pilsētas pārmaiņas, kur mums vai vajadzīga lielāka zaļināšana pilsētas. Modelī iespējams apskatīt ielas un ēku augstumu pret kartē noliktu punktu, bet darbošanos ar modeli par intuitīvu pagaidām grūti saukt. Precīzes izmaksas domē vairījās sacīt, bet kopā ar datu ievākšanu lidojot ar lidmašīnu un skenējot Rīgu, datu apstrādi gada garumā un programmatūras izstrādi, rēķins, kas jāapmaksā valstī, varētu būt ap 270 000 eiro. Dāvids Frenefelds, Andris Sarma, Latvijas televīzija.